Patrioti, komunisti nokauj miesu, bet brīvības garu tie nevar nokaut. Lai dzīvo 18. novembris. Tādu uzsaukumu Latvijas dzimšanas dienā pirms 75 gadiem izplatīja 17-gadīgais Gundabs Putniņš no Valmieras. Viņš, protams, tika arestēts. Un nebija vienīgais, jo gandrīz visus padomju režīma pretiniekus gaidīja līdzīgs liktenis. Taču valmierieša uzsaukums ir dzīves līdz mūsdienām, un šodien pie Latvijas okupācijas muzeja atklāta izstāde Brīvības garu nevar nokaut. Šī izstāde vēsts par jauniešiem, kas okupācijas periodā atteicās samierināties ar esošo situāciju un nolēma pretoties padomju okupācijas varai, nolēma riskēt ar savu dzīvību, riskēt, protams, ar savu nākotni un iestāties par tām vērtībām, kas viņiem bija svarīgas. Pie muzeja apskatāmi 17 stāsti par jauniešu biedrībām, kas izplatīja pretpadomju propagandu, aicināja cīnīties pret režīmu un vāca ieročus iespējamām diversijām. Jaunieši, kas piedalījās akcijās, tika notiesāti un sodīti. Daudzi no viņiem bija vien 14 un 15 gadus veci. Nu, sākās ar to, ka mēs sākām tos lozungus plēsnos. Pa nakti nāk mājās, ka ne. Saplēs, tā kā kaudzē visu un aiziet. Skrīlapiņa izplatīšana vai karogu piekāršana vai kaut kāda cita, nu, it kā maznozīmīga pretestības izpausma okupantu varām, tā tomēr stiprināja Latvijas izdzīvotāju garīgo spēku un ticību, ka Latvija atkal būs brīva. Brīvību algstošie jaunieši apzinājās risku, un šie stāsti atklāja viņu mīlestību pret Latviju. Izstāde būs apskatāma vismaz pusgadu. Artūrs Olševskis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.